saspietas gaisa. Un viņi jau nākamā dienā liek no vārī, tā babais, un viņi rūkst. Un viņš parādīs, kā viņi rūkst, viņš plādīs piekšaļa. Ok. Ok, nu vienkārši. Vienkārši, lai jūs redzētu, vienkārši, kā viņi rūkst, jā. Un bija tāds gadījums, kad es domāju, ka tā vienīgā sula, ko man te iedeva. Bet izrādās, vienu pudelu aizved uz laukiem man mamma, un vienu paliek omītē. Un stāsts sekojošs. Jūs redziet, ir dramatiski, jā. Varētu redzēt, putojās ļoti. Bet iedomājies, kas notiek, jā, sula no dzerta. Man ir tā gāze, kur palikt. Zinu, gāze, kur palikt, jā. Un tu veidojies diezgan liels spiriets veidojies. Es esmu jau šitā trīs reizes atvērts, jā, īstenībā. Ok. Šorīt tu uzsprāk. Mani omītē. Nu, vismaz arhīvam. Vismaz zinās, kad... Ko man nefilmē? Ko dari? Te nofilmē. Nu, omīt stāst. Nē. Atnāca, jā? Nebija neviens. Nekas, viņš būtu bija kāds tāns sevi sēž. Jūs ir pa citiem kaimiņiem arī iekšā. Jā. Nu, kā tās ir? Nu, pastāst, omīt, kā tev gāja šorīt? Izsprāga pudele. Cikos? 6:15. Bija liels blīkšs, liels blīkšs bija? Liels, liels troksis bija. Kaimiņi nesaskrēja? Visi kaimiņi saskrēja. Man prasīja, bija? Mirci arī bija. Tā melu.